Labrīt, pareizais laiks 7:02. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs izplatīs dzelteno brīdinājumu par to, ka valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē arī šodien saglabājas paaugstināts ūdens līmenis. Zemākas vietas daudzviet joprojām ir aplūdušas un jārēķinās, ka braukšanas apstākļi uz reģionālajiem ceļiem, tāpat arī uz mazākas nozīmes ceļiem daudzviet var būt apgrūtināti. Par laikapstākļiem šodien dienā, tad dienas laikā brīžiem starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr daudzviet ir gaidām arī nokrišņi galvenokārt tas būs lietus. Savukārt dienas gaitā vietām Kurzemē lietu un pievienosies arī slapssniegs, bet tā kā vakarpusē gaisa temperatūra pazemināsies, tad jau daudzviet lietu un pievienosies arī slapssniegs. Dienas laikā vēl gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no +2 līdz +3 grādiem, valsts centrālajā daļā +4, +5, Vidzemē un Latgalē gaisa temperatūra no +3 līdz +6 grādiem. Dienas laikā valdošais būs mērens rietumu puses vējš, dienā tas iegriezīsies no ziemeļrietumiem un pastiprināsies brāzmās līdz 10-13 metriem sekundē. Rīgā dienas gaitā starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr ik pa brīdim ir gaidāmi nokrišņi, galvenokārt tie skars pēcpusdienā un vakarpusē Rīgu, gan lietus, gan arī slapssniegs. Dienas laikā gaisa temperatūra vēl saulītei spīdot paaugstināsies līdz +3, +5 grādiem, bet vakarpusē gaisa temperatūra pazemināsies un svārstīsies ap 0. Un līdz ar to tuvākajā diennaktī arī braukšanas apstākļi daudzviet būs apgrūtināti. Un gan otrdien, gan arī naktī uz trešdienu pieturēsies valsts austrumos un centrālajā daļā sals 0, -2, -3 grādi, Kurzemē ap 0, un nokrišņu gan rīt, gan arī parīt ir būs gaidāmi.